Vīriešu virslīgas bronzas spēle šodien mūs priecēs divas komandas Lekrings un FBK Valmiera. Redzam vēl šobrīd, tas noteikti laika gaitā parunāsim arī par Latvijas-Igaunijas līgu, bet šeit Robs saspēlēs ar Puriņu. Puriņš metiens un pirmie vārti un kādi vārti! Ļoti skaists spēles iesākums Gavelē Lekringa līdzutēji. Spēles līdz šim šī 14. Un Cēs Lekrings atkal uzbrukumā metiens garām. Ārturs Jurševskis nostrādā tālāk uz Puriņu šeit. Un tomēr mazliet pietrūka. Likās jau, ka nu jau aizķersies. Nespēja paredzēt notikums. Kā notiek arī šādi pārsteigumi. Bloķēt Krišam Treimanim. Mēģina ātri, pēc iespējas ātrāk. Spēlētāji kādu metienu piebloķējot, kaut kur pabakstot, lai tā bumbiņa tomēr lido garām vārtiem, bet redz vēl viens cikls. Nu tagad gan Markus Plūdums, tiesnesis tomēr parāda, ka bijis vārtu no vārtu konstrukcijas ir pēc šī te raidījuma redzam atkārtojumā. Puriņš dodās cīņā pret Broku. Iespēja Lekringam vārti! Lielisks metiens! Augšējā stūrī Roberts Zande tubulko Cēsu Lekringa. Šeit neizvedās arī Īsmanim padot bumbiņu tālāk. Salmiņš labi bloķē metiens un mazākumā vārtī Matīs Salmiņš. Izdodās Valmierai pārēj mazākumā. Ļoti svarīgs vārtu guvums. Tas gan tā arī notiek un mazliet komplicētāka izspēle, kas noslēdzas ar precīzu metienu. Ļoti īsā koridorā vismaz 4 piespēles tiek jau veikts līdz izdarīts. Vārtos arī no šādas standarta situācijas. Arī pēc tam uzreiz izveidojas uzbrukums, tagad iespēja met pāri vārtiem bumbiņu. Bet tā pozicionāla spēlvaras par Valmierai bijusi ļoti spēcīga, ka viņi māk pārēt šeit moments. Markus Plūdums glāb savus vārtus no otrā vārta zaudējuma. Tiešām ļoti skaisti beigās rikošets iznāk. Tagad vēl labs standarts tieši pretī Valmieras vārtiem. Un vārti! Vēl viena lieliska standarta situācijas izspēle. Mazliet apčakarēt Valmieras aizsardzību. Nedomāju, ka viņi gaidīja, ka Olavs Zrīnis tiks izvirzīts. Bet vienalga kaut kādu mēģināja piespēli izdot šeit Zalvs un piespēle Berkolts tomēr neaizsniedzās. Labi bija domāts Zalva izpildījumā. Šeit jau mazliet par daudz momentus arī spēja atrast. Arī tagad lielisks metiens. Kas par vārtu guvumu? Edgars Puriņš visā savā krāšņumā. Un tad tu jau būsi to smago sezonas darbu padarījis, bet šeit kāds bīstams moments un vēlreiz Lekringa florbols ātri atbruņo pretspēlētājs Puriņš uz vārtu priekšu un ļoti tuvu hat-trick Puriņš pēc komandas kapteina Ārtura Jurševska. Kurā spēlē ir bijuši laukumā un tad tagad viņam iedod to iespēju, tad viņš sajūt tos darba augļus arī komandas šajos vadošajos virknējumos laika gaitā. Lekringam vēl viena iespēja un vārtī. Neatgriežās laicīgi valmierieši atpakaļ aizsardzībā atrod Krišs Treimans komandas dod vārtu priekšā un 6-1. Mums vēl jānoskaidro drīzāk spēles rezultāts. Vēl viens bīstams moments. To var izdarīt, protams, un labi, nevar jau teikt, ka tikai, protams, arī viens Plūdums to dara visi Cēsu komanda. Nu šeit jau atkal labi saspēlējās. Likās jau, ka nu jau būs par daudz, kad kaut kad jau vienam ir jāmet, bet izdevās šis un play-offā kā tādā, vai viņi vispār tur iekļūst. Beigās izsit to savu 8. vietu dabūt. Pirmajā kārtā pretī Rubenē tur tūlīt sāksies Valmieras komanda, gan mēģina vēl kaut kā pamainīt rezultātu. Un Brokam neizdodas arī šoreiz. Tur nolaižās rokas vienkārši saprot to, ka to, ko jau pēc otrā perioda man Mārtiņš Broks intervijā teica. Un šeit vēlreiz Zalps, 2 vārti, tukšos vārtos viņam papildina savu punktu bagāžu, bet paturpinot vai nobeidzot to tēku. Turpinās cīņa līdz pēdējiem.
Vēl viens metiens, vēl viens atvairījums. Tas ir arī viss. 8-1. Fiksēts šīs spēles rezultāts. Un mēs varam apsveikt Cēsu Laikringu ar bronzas goldvalgām šajā LV Floorball līgas 2023.–2024. gada sezonā.